Ceļu izaugsmas programmā es iesaku piedalīties jebkuram uzņēmumam. Izaugsmas programmas laikā bija iespēja redzēt, ka piedalās gan uzņēmumi, kuri pavisam nesen ir nākuši klajā ar svaigu ideju, un bija uzņēmumi, kas ir jau, kā teikt, ar krietni pieredzi, bet programmas laikā var just, ka arī šādiem uzņēmumiem ir iespēja pilnveidoties, attīstīties, atgādināt sev kaut ko, kā teikt, nav uzņēmums, kuram tas nav interesanti.